Atceries, Latvijas pasta nodaļās iespējams aizņemties skaidru naudu no SMS Kredit LV, Ondo LV un Vivus LV. Kā pieteikties aizdevumam? Aizpildi pieteikumu, sagaidi apstiprinājumu un saņem aizdevumu. Ja tu jau esi šo aizdevēju klients, lai saņemtu aizdevumu, zvani. Pēc apstiprinājuma saņemšanas dodies pēc naudas uz izvēlēto Latvijas pasta nodaļu. Vairāk informācijas mājas lapās.